Un no nākamā gada vidējās izglītības programmās obligāta būs valsts aizsardzības mācība, taču tā joprojām nav iekļauta izglītības standartā. Lai samērot jau tā lielo slodzi skolēniem, var nākties samazināt atsevišķu apgūstamo priekšmetu skaitu. Un turpina Madara Līcīte. Palielināt mācības slodzi vai koriģēt esošo stundu skaitu. Pret 36 stundu slodzes palielināšanu skolēniem iebilst atbildīgā ministrija, jo tagad esot intensīvs izglītības saturs. Ministrijas ieskatā pareizāka būtu stratēģija samazināt to stundu skaitu, ko jau tagad apgūst skolēni. Prioritāri mēs skatāmies sporta virzienā, tas nozīmē par vienu stundu visticamāk, ka mēs samazināsim sportu. Un tad mēs skatīsimies pamatkursu līmenī uz sociālajiem zinībām. Redzot dažādas skolu pieejas, nevienmēr šīs pieejas, arī runājot, ir bijušas tādas, kas iekļaujas tiešām šajās 36 stundās un prasa papildus darbu no skolēniem, kas īsti pareizi nav. Valsts aizsardzības mācībā paredzēts izglītot aptuveni 41 tūkstoti jauniešu. Mācība ietver gan aizsardzības pamatu teoriju, gan orientēšanos šaušanu un citas aktivitātes laukā. Valsts aizsardzības mācībā paredzēts izglītot aptuveni 41 tūkstoti jauniešu. Mācība ietver gan aizsardzības pamatu teoriju, gan orientēšanos, šaušanu un citas aktivitātes lauka nodarbībās. 43% jauniešu mācās vai dzīvo Rīgā un pie Rīgā. Tas nozīmē, ka šo reģionu būs jānovirza papildu personāls. Caur šo valsts aizsardzības mācību mēs varam jau atlasīt nākotnes līderus, kas varētu būt gan jaunsardzes mācībā iesaistīts, gan arī attiecīgi dienestam valsts aizsardzības dienestā un arī profesionālā dienestā. Valsts aizsardzības mācība no nākamā gada 1. Septembra būs obligāta visiem skolēniem, kur iegūst vidējo izglītību. Valsts aizsardzības dienas esošajā likuma projekta redakcija obligāti attiecās tikai uz vīriešiem, bet kāpēc VAMS obligāti attiecās uz sievietēm? VAMS attiecās gan uz vīriešiem, gan uz sievietēm. Šī ir pamata apmācības kvalifikācijas iegūšana. Pēc tam jebkura meitene brīvprātīgi var stāties valsts aizsardzības dienestā un pildīt dienestu. Valsts aizsardzības mācība vispārējās izglītības saturā paredzēts iekļaut līdz šā gada rudenim. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.